Re! Viss ēters ir te! Ukrainas kara sākumā Latvijas Mākslas akadēmijas studējošā pašpārvalde organizēja ziedojumu vākšanu, kas caur ārlietu ministriju tika nogādāti Ukrainā. Tagad ir radušās jaunas idejas, kā palīdzēt Ukrainas karā cietušajiem. Mēs jau droši vien visi domājam par to, ko teica Gļevs Pantaļējevs, ka kaut kādā ziņā ar mākslu nepietiek, ka ar to, ka mēs zīmējam un rakstām par kāru šajā brīdī nepietiek. Bet tas, ko mēs varam darīt, mēs varam ziedot savus darbus un cilvēki viņus var iegādāties. Un tad ziedojumi būs tas, ka tādā ļoti tiešā un izmērāmā veidā mēs varam atbalstīt Ukrainas cilvēkus. Mēs nolēmām ziedot savus darbus, pārdotos par ziedojumiem, kas aiziet atbraukušo studentu atbalstam. Un otrs uztaisīja tādu kā brīvbodi, kur jebkurš ne tikai mākslas studenti var atnest mākslas materiālus, ko vairs neizmanto, vai mākslas materiālus, ko tā kā, reizim, varbūt kāds ir nopircis hobijam Covid laikā un vairs nav pie tā atgriezies, un kas var noderēt tiem studentiem, kas atbrauc un kam nav nekā ar ko strādāt vēl sākumā. Piektdien un sestdien notiks populārais mākslas darbu tirdziņš Jarmarka, kurā ar saviem darbiem piedalīsies Mākslas akadēmijas studenti, absolventi un pedagogi. Tas ir diezgan tāds publikai iemīļots pasākums, un arī studentiem ir iespēja savus darbus realizēt. Un bija arī doma, ka droši vien tie darbi ir sakrājušies, un tad šī varētu būt laba iespēja viņus palaist cilvēkos. Mākslas akadēmijā studijas jau uzsākuši vairāki Ukrainas jaunie mākslinieki, arī Anastasija Krapīvina, kura Rīgā ieradusies no sabombardētās Harkivas. Viņai ir ļoti grūti runāt par tur piedzīvoto. Viņi bombardēja visu pilsētu, arī Mākslas akadēmiju, kurai tagad ir izbiruši logu stikli. Viņi joprojām turpina bombardēt pilsētu. Šeit Latvijā es jūtos labi. Ir tik dīvaini izjust mierīgu dzīvi pēc visa, kas pārdzīvots ilgstoši atrodoties pagrabā. Cilvēki šeit ir ļoti labvēlīgi. Paldies viņiem par to. Es ceru, ka varēšu atgriezties Ukrainā un turpināt studēt Mākslas akadēmijā, bet šīs mākslas nodarbības man ļoti palīdz tikt galā ar stresu. Sandra Kiršberga, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.